ir šīs dažādas funkcijas, kur var būvēt visu kaut ko, likt stiklus iekšā. Virtuālā realitāte šobrīd ir neatņemama studiju procesa daļa, uzsver Rēzeknes Tehnoloģiju akadēmijas mācību spēki. Akadēmijā ar mūsdienu jaunākajām tehnoloģijām mācās arī apģērbu un interjera dizaineri. Viņi arī var tiksim tā, savus izveidotos 3D modeļus vai dizainus ievietot iekšā virtuāli un atrasties reālā dimensijās kopā ar saviem objektiem, kas interjeram ir ļoti būtiski, jo tad viņi var ieiet savā telpā un skatīties, kā viss tur arī izskatās. Darba vietā piedāvāt klientam, uzģērbt brilles un paskatīties, kā tas izskatīsies reālajā dzīvē. Savukārt topošie mehatroniki un programmētāji jaunos mašīnmācīšanās kursos izstrādā mākslīgo intelektu un integrē viedos risinājumus dažāda veida robotos. Aptuveni 70% studentu ir vietējie. Raivis no Ludzas puses un Artūrs no Balva novada novērtē, ka mācīšanās tuvāk mājām izmaksu ziņā ir lētāka, taču kvalitāte no tā necieš. Latgala man ir tuvu sirdī, un Rēzeknē bija tieši tā programmēšanas, tieši tas programmēšanas kurs, kurš mani interesēja tīpaši pēdējā laikā, kad programmēšana paliek vairāk un vairāk nepieciešama. Ļoti labi ir tas, ka mēs varam apgūt jau uz reālas tehnikas, mākslīgu intelektu, izmantojot robotu operētāju sistēmu. Un papildus tam viņiem vēl ir līderi, kas spēj telpas plānus izveidot. Modernizēt tehnoloģijas un straujāk atjaunot aprīkojumu nolemts, lai celtu studiju procesa kvalitāti un absolventi varētu konkurēt strauji mainīgajā darba tirgu. Arvien vairāk pieprasīti ir inženieri, programmētāji un mehatroniki, kas spēj ne tikai veidot programmas, bet ar tām veicināt arī ražošanas automatizāciju. Ņemot vērā akadēmijas lokāciju un arī to, ka tomēr reģionos pietrūkst, lai apmaksātu darba vietu, mums ir svarīgi, lai mūsu studenti un arī topoši absolventi ir pietiekoši kompetenti tieši digitālajā jomā, lai izmantotu iespēju strādāt visā Latvijā un ārpus Latvijas, tā skaitā attālināti. Viena lieta uztaisīt dzelžus, otra lieta visu uzprogrammēt. Ne tikai mēs programējam kaut kādas desktop aplikācijas vai interneta mājaslapas, ja, bet mēs programējam robotus, programējam autonomus robotus. Rēzeknes Tehnoloģiju akadēmijā izveidot arī pirmā hibrīda auditorija. Līdzīga veida aprīkojums iegādās arī Daugavpils universitātē un Latvijas Biozinātņu un Tehnoloģiju universitātē. Tā nodrošinot spēju būt vienlīdzīgā līmenī ar augstākās izglītības iestādēm Rīgā. Ausma Sprukta Kozule, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.